ir šāds te mazs datoriņš, tad to var darīt, ja kurā vietā, tikai jāzina, kur var pieslēgties. Tad ir, nu, tādi brīvie brīži, jā, kaut kādu pārstrējiet, kaut kādas paules, tu var atrāt, kavēt laiku, protams, var kavēt laiku žurnālus, grāmatlas, bet sabiedriskā vietā, patiesībā šis uzrunā vairāk. Kā ir ar saturu, ko jūs skatāties, vai šādā veidā skatoties, jūs vairāk izvēlties, ko un kam veltīt laiku, vai tas atšķirās no veida, kā mājās skatāties televīziju? Jā, mājās es skatos mazliet citus raidījumus, šeit viņi nav, tas ir TV3 varianti, bet, toties, te ir atkal tas īkoncerts, un vēl tāds programmiņas atkal, kas man nav. Mājās, ja. Tā kā, nu, to programmas kvalitāti, ko te piedāvā, to es vēl varētu tā kā papētīt. Un var, ļoti patīk kvalitāti, principā. Mm.